Es esmu ģimenes ārsta Ilze Aizsilniece un esmu Latvijas ārstu biedrības viceprezidente. Lielā talka aizsākās tā, ka mēs jau no 2000. Gada sākām domāt par talkām, organizējām mazas talkas, un 2005. Gadā bija pirmā tāda lielā ideja, kad ir jāuzaicina visi iedzīvotāji, kas gribētu kaut kā talkot un atbalstīt viņu talkošanu. Un tad notika talkas 11 Latvijas vietās. Protams, paralēli pēc ļoti daudz darīja, lai apzinātu atkritumus Latvijā un talkot. Un 2008. Gadā Anna Žīgura griezās pie manis ar ideju par to, ka vajadzētu arī mums uztaisīt Vislatvijas talkā. Igauņi to grasījās darīt. Mēs satikāmies ar Latvijas valsts mežiem Tomas Kotoviču. Visi trīs izrunājām, ko mēs varētu darīt Latvijā, un sapratām, ka cilvēks, kas to var izdarīt, ir Vita Jaunzeme, kas var pacelt šo talku tādā tiešām nacionālā līmenī, un es esmu ļoti pateicīga Vitai, ka viņa to dara, un ka viņai vēl joprojām ir enerģija un spars. Šī ideja man radās 2005. Gadā jau tā pavisam nopietni, tāpēc, ka es iepazinos ar pētījumu datiem par dioksīnu koncentrāciju pienā Latvijas sievietēm, un bija skaidrs, ka tas piesārņojums mūsu dabā ir diezgan nopietnas jau, un viņš ir pieaugošs, un ka, ja mēs neko nedarīsim ar dabas veselību, nav jēga runāt par cilvēku veselību. Jo, ja daba ir slima, cilvēks nevar būt vesels. Dioksīna nonāk cilvēku organismā caur ūdeni, mazāk, bet caur trekniem produktiem, piemēram, zivīm treknajām, arī dažkārt caur augiem, bet tad nu ir lielā koncentrācijā jābūt. Un tā lielākā problēma, kāpēc tas šīs te noturīgi organiskie piesārņotāji nonāk cilvēku organismā, ir tāpēc, ka mēs dedzinam atkritumus un mēs viņus nenovietojam tur, kur viņus jānovieto, kur tas ir droši, un viņi nonāk augsnē, pēc tam nonāk dzeramajā ūdenī, un pēc tam caur pārtikas ķēdi nonāk atpakaļ cilvēku.